Kurzemes lokas ir viens no vērienīgākajiem elektropārvades stiprināšanas projektiem kopš Latvijas neatkarības atjaunošanas. Ar jauno 330 kilovatu līniju loka noslēgšana būtiski uzlabo energo apgādi Kurzemē, kā ikdienas situācijās tā vētru gadījumos, un ir arī novērsta līdz šim iztrūkstošā jauda Kurzemē, tādējādi palielinot arī jaunu pieslēgumu pieejamu. Tad nu šodien mēs varam novērtēt vienu darbu, kas ir pilnībā un godam pabeigts. Kariņkungs, lūdzu, vārds jums. Šis ir viens ļoti svarīgs notikums mūsu valsts ilgtermiņa attīstībai lielā nozīme. Viņš ir, iedomājamies, kā tādu lielo automaģistrālu, kas ir uz šiem balstiem. Viņš nodrošinās to, ka nākotnē mūsu ekonomikai attīstoties un mūsu ekonomikai elektrificējoties, mums būs iespējas, kā saka, arī visas nākotnes slodzes nodrošināt. I'm pleased to see that the Connecting Europe facility from which we contributed to this project contributes to the implementation of the strategic infrastructure project in Latvia and for the Baltic region in general. Šis projekts sastāvēja no trim daļām. Faktiski viss šis projekts ir ļoti veiksmīgi realizēts. Kā jau tika minēts, gan termiņos, gan arī attiecīgi budžetā, kā man prieks visus jūs apsveikt un izteikt lielu pateicību jums par līdzdalību šajā projektā. Šobrīd es aicināšu visus trīs kungus simboliski ieslēgt Kurzemes loku. Šādi ar vienu slēdzi gluži nevar Kurzemi pieslēgt un atslēgt no elektrības, bet simboliski mēs to darīsim. Tad visi trīs kopā lūdzu. Kurš noskaitīs? 3, 2, 1. Ir.